jautājums garš. Opetdziedātāja Marina Rebeka nedaudz atvilkusi elpu pēc lidojuma no Barcelonas ir Latvijā. Un savu pasaulē abrīnoto balsi pievienos dziesmu svētku kopkoriem. Atklāšanas koncerts jau izskanējis, un Marina Rebeka dziedās arī noslēgumā. Trešie laikam šitie man pirmie bija, kad es biju bērns, ko arī dziedāju. Tad man bija tas 2018. Gadā tas saviļņojošais foršais notikums, un tagad nu trešie, nu trīs tā kā labs skaidrs. Marina Rebeka zina to sajūtu, cik liela vērtība ir būt mājās, Latvijā. Arī pēc sezonā nodziedātajām spožām lomām, La Scala sezonas atklāšanā Sicīliešu vakarēdienā, Covent Garden ovācijas Leonoras lomā Trūbadūrā un Berlīnē jau rudenī Aīda. Viņa ļoti gaida arī Verdi rekvējuma atskaņojumu Milāna. Es pārstāvu manu valsti visur pasaulē, un tad, kad mana valsts prasa man piedalīties tādā notikumā kā dziesmas svētki, kad priekš mūsu valsts vispār ir centrālais notikums, jā, turklāt es filmējos pirmo reizi kā aktrise filmā, kas ir tieši veltīta pirmiem dziesmas svētkiem. Visās iespējamās jomās esmu ļoti saistīta ar šo notikumu, un tas ir kaut kas šausmīgi aizkustinošs un skaists un nu, burvīgs vienkārši. Un es vienmēr vēlējos un ļoti sapņoju dziedāt mēs par Kestrādē, un man nekad tas nebija iespējams. Tā kā man pirmo reizi būs iespēja dziedāt arī mēs par Kestrādē kā solistē, nevis kā kordaļai. Kopdziesmās es varu justies vienot ar tautu. Mana balss ir viena no tautas balsīm. Es nevaru iedomāties, kā tas būs, bet noteikti, kad tu iznāc uz skatuves un tu redzi to cilvēku jūru, kas tevi sagaida, tas ir vienkārši, nu, elpu aizraujos, ļoti emocionāli. Tāpēc kā tu negatavotos, vienalga uz skatuves būs savādāk. Ak, Dievs, latviešu reps! Operas divas Marinas Rebekas bērnība arī saistīta ar dziesmu svētkiem, skolēnu kopkorī. Viņa dzīvo turpat netālu no Meža parka lielās estrādes. Piedzīvotājs jau arī bijis kā visiem jauniešiem. Es toreiz arī dziedāju estrādē, un es atceros, cik mums bija tas viss jautri, un kā mēs tos vainagus spinām, un kā mēs to kaut kāds vīniņus vai aliņus dzērām, un kā tas garš, tas, kas savieno tautu, un dziesmā. Viss vienojas dziesmā vai dejā, un kad man prasa, kas ir latvietis, saku latvietis vai nu dejo vai nu dzied. Viņam tikai divas diferences. Marinas sapnis atkal ir ieplūst kopkorī un sajust to auru, kura viņa kopš bērnības tik cieši tur sirdī. Noslēguma koncertā es dziedāšu, kur tu biji bālaliņa, latviešu tautu dziesmu. Pārdus jau esi mācīsies no galvas. Tur nav vārdu. Tur ir ā. Nē, nu, man ir ideja, varbūt, ka es varēšu pievienoties korim arī tālāk tekstā. Man ļoti gribētos, jā, īstenībā, jā. Ar ā man nepietiek. Tu gribētu arī, varbūt, visu dziesmu sēst. Nu, šī ir tā dziesma, ko es ļoti mīlu manai dzimtenai. Paula. Tie ir dziesmu svētki. Nu, paskaties, kā tev te... Oh, ak, Dievs! Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.